Pēc aizvadītās sezonas noslēguma Latvijas rekordistē 800 metru distancē līgai Velverē gatavošanās šai sezonai bija daudz citādāk nekā ierasts. Viņa iestājusies Nacionālajos bruņotajos spēkos un pārstāv armijas sporta klubu. Tas noteikti palīdz, jo Nacionālajie bruņotie spēki, sporta klubs, tas ir mans galvenais atbalstītājs šobrīd. Un tas bija tāds diezgan ātrs lēmums, ja godīgi. Tas nāca vairāk varbūt kā piedāvājums vai kā ideja no trenera puses, ko es par to domāju. Nu, es domāju tikai to labāko, un tā es arī iestājos armijā. Es gāju pamata apmācību kursu un jā, kļuvu par karavīru. Un tas šobrīd manu treniņu procesu nekādi neiespaido. Vienkārši man ir jāņem vērā tas, ka man ir militārās sacensības, ka man ir jāgatavojas visi militārie čempionāti, kas man ir jāiekļauj manā treniņu plānā. Bet tas, manuprāt, ir tikai vienīgi kā bonus, jo, nu, ja nebūtu armijas šobrīd, tas būtu pilnīgi, varbūt cits stāsts, un tā neskaidrība būtu daudz, daudz lielāka, jo, nu, vieglietiem jau nav tā spožākā dzīve. Un ir tīpašie mači nenotiek. Un tagad gan pagājušā vasaras sezona, gan šī ziemas sezona, kad ir pilnīgi nav bez variantiem. Tev nav iespēja aizbraukt nekur sacensībām. Un tad, ja tu esi kā profesionāls sportists un tas ir tavs iztikas avots, nu, tad ir diezgan sarežģīta situācija. Tā jau nebija, kad līga tur pārējo laiku armijā vienkārši gulēja un atpūtās. Viņai tur bija pietiekami daudzpusīgas nodarbības, kuras arī atstāja diezgan daudzpusīgu iespaidu uz fizisko gatavību. Nu, vienkārši no tā nācās, kā saka, rēķināties ar to visu, un tikko tas armijas periods beidzās, tā mēģinājām saprast, kā ir mainījusies tā fiziskā kondīcija. Un ņemot vērā visu to, tad arī atsākām to turpmāko trenēšanos. Nu, kā jau teicu, pagaidām izskatās, ka viss ir labi. Nu, tas, ka mēs varam briesmīgi arī neuztraukties, paldies armijai, ja kas. Ja, tā kā, nu, labi. Kādreiz bija ļoti jāceņšās startēt tanīs komerces sacensībās arī ekonomisko apstākļu dēļ. Bet, nu, šobrīd mums armija šo te problēmu atrisina. Kopš 2019. Gada nogales līgas treneris ir Juris Beļinskis. Es teiktu, ka sadarbība mums ir tu izcilē. Es esmu ļoti apmierināta, jo, nu, viss tiek izvināts, viss tiek pārvināts, viss tiek saskaņots. Un, ja ir kļūdas vai no manas puses, tās tiek izrunātas, kāpēc vajadzēja tā un kāpēc vajadzēja savādāk. Un, ja kaut kas neizdodās, tad nav pārmetumi, kad tev vajadzēja darīt šitā. Tā labi, mēs izrunājam to, kā bija, un mēs virzamies tālāk. Un jā, es teiktu, ka mums ir viegli sastrādāties, jo, nu, es esmu atbildīgs cilvēks, man patīk tas, ko es daru, un es, man nekad nav bijis tāda doma, ka varbūt, ka nevajag iet uz treniņu, varbūt es darīšu kaut ko citu. Nu, tā kā arī trenerim ir tādā ziņā viegli, jo visas mani treniņi tiek izanalizēti no datora, tur visi laiki, ātrumi, pulsi, pilnīgi viss tiek izanalizēts un saplānots tā, lai nākamajā dienā būtu pēc iespējas labāk. Un viss tiek balstīts uz tieši maniem datiem, ko es esmu darījusi un kā es esmu darījusi, lai tas tiktu attiecīgi pilnveidots no tā, kas ir, lai virzītos uz to, kur vajadzētu būt. Ikdienā treniņus vēl var aizvedt arhīviskajā Rīgas sporta manēžā, bet ir viesojusies arī Liepājas manēžā. Es pārsvarā trenēju šeit, Rīgā, jo, nu, dzīvoju šeit, un tāpēc arī kā pamata bāze tā ir šobrīd šī manēža. Jā, mēs aizbraucām uz treniņu Liepājā. Nu, manēža, protams, ir nesalīdzināma labāka. Un, protams, gribas kaut ko tādu arī Rīgā sagaidīt ļoti, ļoti drīz. Un ceru, ka tas arī piepildīsies. Ja grib, tad visu var. Es neteikšu, ka tas ir ļoti viegli.
Es nezinu, kā trenējas sprinteri, vai tiem, kam būtu jāskrien 200 un 400 metri, kad tiešām ir tas ātrums daudz, daudz lielāks nekā man, jo nu, man ir grūti, ja man ir jāskrien nu, kaut kas nedaudz ātrāks, man ir grūti izskriet tos līkumus. Tas ir liekas, ka nu, speciāli jāskrien lēnāk, lai varētu nu, vismaz neizlaust kājas tos līkumos un nesatraumēties. Tāpēc, jā, nu, Liepāja, lai arī tas ir diezgan gabals no Rīgas, tad uz tiem svarīgākajiem treniņiem, tad nu, ir vērts aizbraukt. Kā lai pasaka, viņa ir drusiņ patāli no Rīgas. Tas varētu būt vienīgais iemesls, bet Liepājas manēža ir ļoti laba un varētu teikt vienīgā atbilstošā manēža, lai skrietu labus rezultātus. Bet nu, vai tur var rīkot augsta līmeņa sacensības. Tas jāprasa liepājniekiem, vai viņi ir gatavi tur kaut ko būtu gatavi kaut ko mainīt, ja Liepājā būtu kāds nodoms organizēt augsta līmeņa sacensības. Tur viss ir tā kā jābūt. Eiropā, protams, ir kur ir 6 celiņi un Mondo segums un tribīnes un vispārējais, un labi, tas jau cits līmenis, bet nu un kāpēc ne Latvijā? Nu, vajadzētu jau arī kaut ko tādu mums. Mēs jau neesam sliktāki. Velver izvēlējusies piedalīties Eiropas čempionātā telpās. Līga olimpiskajā rangā ieņem 39. Vietu. Olimpiskajām spēlēm kvalificēsies 48 skrējais, bet Latvijas rekordisti uz ranga pozīciju negrasās paļauties. Treniņi kā tādi jau viss tiek bīdīts, ja var tā teikt, tad uz Tokiju. Tas pamata plāns ir balstīts startam tur, un tā ziema sezona ir pilnīgi neesoša, ja tā var izteikties, jo starti nav pilnīgi neviens. Un vienīgais tāds nu, droši plānotais šobrīd, kas nav atcelts, ir Eiropas čempionāts telpās. Un tā gatavošanās arī ir ļoti, ļoti interesanta, ņemot vērā manus ceļus armijā. Un visu COVID brīnumus ierobežojumus un visu pārējo un vispār to, kad sacensība nav un aizbraukt nekur nevar un atbraukt nekur atpakaļ jau arī īsti nevar un tad viss tā miglā tīts un neskaidrs un tāpēc šī ziemas sezona būs tāda visdīvainākā kāda jebkad dzīvē ir bijusi, jo startēt čempionātā neskrienot pilnīgi nekur, nu tas noteikti būs izaicinājums. Nu, tas būs atskaites punkts. Tā arī to uztversim kā atskaites punktu. Tur gan taktiski tas tāds pasākums, kurš ir atšķirīgs no pat no jebkādām komerces sacensībām. Arī jo nu, labākajā gadījumā tie ir trīs starti, trīs dienās. Tas ir nopietni. Un, nu jā, nu, ko tur vairāk? Nu, tur skatīsimies, kā mums tas viss būs izdevies, un tad no tā arī domāsim tālāk. Vienkārši tā bija kā iespēja. Protams, man gribējās nedaudz savādāk to ziemas sezonu un startēt nu, vismaz kaut kur. Bet es saprotu, ka tā situācija ir tāda, kāda ir, un visas sacensības tikai pa lielam ar ielūgumiem īpašiem, kur nu, ir ļoti, ļoti grūti tikt. Un tāpēc es laikam arī šobrīd sēžu šeit, nevis kaut kādā Francijā vai kaut kur citur pasaulē. Bet, jā, Eiropas čempionāts telpās ir vienkārši kā pieturs punkts gatavošanās procesā uz vasaras sezonu. Un, protams, ka es gribu labi nostartēt, bet es saprotu, ka nu, visādi varbūt ņemot vērā visas apstākļus. Es tā baigi uz kaut ko paļauties noteikti nevaru un rēķināties, ka kaut kas būs vai nebūs nevar. Un tāpēc nu, es vienkārši eju ar mērķi, ka Tokija būs. Es eju ar mērķi, ka es pildu normatīvu un nepaļaujos varbūt uz tīru uz to ranking sistēmu. Un ceru, ka sacensības būs. Un labi,
stadionā varbūt to vieglāk ir noorganizēt arī šādos apstākļos. Un tāpēc, ja nebūs nekur citur, nu Latvijā, nu Latvijas čempionāts būs. Un arī tas dod tos vajadzīgos kaut kāda veida punktus tai ranking sistēmai. Un es domāju, ka ja Tokija būs, tad es tur arī būšu. Es eju uz to, ka mēs pildam vasarā normatīvu. Izdosies, neizdosies, tas ir cits stāsts, un tas ir apstākļi, visādi sakritības un nesakritības, bet nu, kāpēc lai netiekties uz to augstāko mērķi? Tas ir labs uzstādījums. Es teiktu, nu, ja būtu bijis vēl kaut kādi tāda piešauda vēl vairāk, es domāju, ka tas nebūtu problēma jau ziemā. Bet, nu, tagad ir grūti pateikt, jo kontrola treniņus var skriet, cik grib, bet sacensības ir kaut kas cits. Un, diemžēl, treniņos normatīvus neskaita. Tur tā problēma. Bet, nu. Covid situācijas dēļ treniņu nometni ārvalstīs vēl var nav ieplānojis. Eiropas čempionātas telpās Polijas pilsētā Torunā norisināsies no 5. Līdz 7. Martam. Līdz 25. Februārim Eiropas vieglatlētikas asociācija vēl lems, vai sacensībās varēs startēt normatīvus neizpildījušie Latvijas skrējēji Ilja Petrušenko un Uģis Jocis.